Mani sauc Sabīne Krilova, esmu Latvijas biznesa koledžas skaistuma konkursa dalībniece. Piedalos šajā konkursā, jo mani pamudināja mans draugs, un no vienas puses tas ir tāpēc, lai celtu savu pašnovērtējumu, un arī viena no iespējām, kas ir kā galvenā balva, iegūt studiju vietu. Atslēgu piekariņš, kas man ir mīļš, tad, protams, telefons. Un labs gara stāvoklis. Uz to, lai es iemācītos peldēt. Jo savā vecumā joprojām nemāku peldēt. Mana mīļākā grāmata ir Paulu Coelho grāmata Alķīmiķis, jo izlasot šo grāmatu es pat apraudājos, jo var teikt, ka tā grāmata izmainīja manas domas par sevi, par pasauli, skatu uz dzīvi un par to, ka tas, ko mēs visi meklējam, patiesībā ir te pat uz stūra. Romantiķis. Manuprāt, skaistums ir tad, kad tev ir augsts pašvērtējums un kad tu esi pārliecināta par sevi un ne jau tas, kā tu izskaties no ārienes, tu jūties labi, jo varbūt tu esi skaists, bet iekšā tu neesi apmierināts ar sevi un tu drodas tā disharmonija un ja tu esi harmonijā ar sevi, tad tas jau ir skaistums. Es ceru, ka tā nebūs. Viennozīmīgi noticēšana sev.